Ich wie sehr dat dat schon den es gebaust da sieht dann Boxing mit like a bus so die um stop hier da ist ist Ja, das mit egal Kleider der schon den Pieren auch. ja aber du Kling, kling. Paga es ir da kaut ko labi es Man aiziešu zvanu uz apskatīties uzmanību. labi ejam pakaļ paciņai jā es jau nezinu vai tā ir īstā bet nu pagaidi ko neredz ieslēdzu gaismu magic labi tā Nā, ir kam nekur nav, paga. Kas mums tās? Jūs esi ķepes! Ir smagas! Reku jūsu paciņā. Ok, evu smaga. Es varu nāk iekšā. Nāc iekšā. Jā. Tu jau atnesi. Līdz 7. stāvam, tu jau tu vari nākt iekšā. Es atkārši. Un tagad ķersimies pie unboxing. Tā, kur tie ir? Jā, mē, mīl tā film. Es tu kaut ko teicu. Jo. Tā tad. Nu šitā, viņš jau izskatās apmēram. Paskatījies ar šo sūnus. To nevajag skatīties. Vai gan visi sāni. Kā, kājas? Tā. Un viņš auka man. Bērns! Tagad šitie jāiztaisa. Viņš izaudzās. Man īstais garums ir šāds. Šeit, kā jūs redzat, varbūt nofilmēšu, jo. Varbūt jūs domājat, kas ir šitas. Tas ir, kad vējā, kad šito statīvu tā kā var aizspūt. Jo, jau vēja. Šeit var uzlikt tā kā maisa, ko tev akveļa vai kaut tādu. Lai tas statīvs būtu tā kā smagāks. Nu tad... Šeit viņu nevar tā kā pakustināt, bet tad pagriežam šādi un var šī jāte grozīt. Tātad reku ir šitādi ten vēl fokusu. Jā. Tie ir tā kā tas tur, kurš norāda, vai ir taisnes vai ne. Izskatās, ka man nav taisnes pagad. O, jā. Nu tā. Noliekam šitā, aizskrūvējam. Un šeit šitā ir skrūve, kur uzskrūvēt kameru vai kaut ko tālāk. Nu jā, tātad tas tur laikam ir viss. Nu jā! Jau, tad aizvien pakaļ kamerā, es uzlikšu kameru. Jā, labi. Jau, pagaļ, vai mums vispār ir kamera? Ej, leči! Mums nav kameras! Mums nav kamera! Labi. Tad es jau pasūtīju tajā AliExpressā vēl to tur augšiņu, kur uzlikt telefonu, mikrofonu, gaismu. Domā, vecā kafija nebija? Un kaut ko tam līdzīgu. Dodiet mums kameru pa brīvu. Labi, aizveres. Nu tā tad, tas atnāks pēc kāda mēneša. Nu jā, šis ir mani kanāli pirmais unboxing. Ja jums patika šis video, spiežat like. Jā, rakstat komentāros, ja jūs gribat vēl kādu šādu unboxing veida video, jo drīz man būs vēl daudz kas, un es varēšu taisīt unboxing. Spiež laiku un tiekamies nākamreiz. Peace out!